Silkplaster ir jaunās paaudzes dekoratīvais apdaras materiāls. Materiāls ir universāls, dabai draudzīgs, skaists un ilgtspējīgs. Materiāli ražo Latvijā pēc unikālas tehnoloģijas. Remonts ātri, ērti un viegli. Tā ir lieliska alternatīva parastajām tapetēm un krāsām. Materiāls ir viegli uzklājams un prasa minimālus resursus sienu sagatavošanai, jo materiāls aizpildīs visus nelīdzenumus. Pirms silkplastera dekoratīvā apdaras materiāla uzklāšanas sienas apstrādā ar silkplastera grunti divas reizes. Silkplastera materiāls nāk sausā veidā iepakojumā. Nav vajadzīgi nekādu papildus materiālu, piemēram, kā līme. Materiālu sagatavo sajaucot ar ūdeni. Sagatavo to materiālu nelielos daudzumos uzklāj ar plastmasas lāpstiņu uz sagatavotas virsmas. Pēc izžūšanas virsma ir patīkama pieskārienam un rada papildus siltumu izolāciju, ir īpaši aktuāli šobrīd iestājoties augstuma sezonai.